Portāls iauto.lv piedāvā. Šodien, 13. novembrī, pie Jūrmalas domas Zigfridmēra Odes prospektā, pirms pulkstens 8. notika vismaz 3 automobīļa sadursmi. Tuvāk pa kreisi mēs varam redzēt Volkswagen markas automobīlu, tālāk pa labi ir BMW, un otrajā pusē šeit vēl pa labi atradās apvidus auto, iespējams Lexus. Nekas vairāk par negadījumu apstākļiem šobrīd nav zināms, mēs nosūtījām jautājumus valsts policijai no iAuto redakcijas. Kad mēs saņemsim atbildes, tās tiks pievienots pie šī video komentāros. Ja arī tev ir video vai foto no negadījumiem vai citām nebūšanām uz Latvijas ceļiem, sūti tos iAuto.lv un mēs tos publicēsim. We'll be right back.